Kāds ir opozīcijas skats uz nākamā gada valsts budžetu? To šorīt jautāsim Saeimas deputātam, partijas Latvija pirmajā vietā Saeimas frakcijas priekšsēdētājam Aināram Šleseram. Labrīt. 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 Jau drīzumā tiešām valsts budžeta projekta arī sāks vērtīt arī Saeimas deputāti. Iezīmēja to, ko koalīcijas iecerēto šajā budžetā projektā nākamajā gadā izdosies paveikt un ko nē. Pirms es atbildu šo jautājumu, es gribu noinformēt Latvijas televīziju un Latvijas sabiedrību, ka šodien partija Latvija pirmajā vietā ir iesniegusi centrālā vēlēšana komisijā iniciatīvu par 14. Saeimas atlaišanu. 10 dienu laikā CVK uzsāks parakstu vākšanu, līdz ar to visi Latvijas iedzīvotāji, kuri nav apmierināti ar esošo Saeimu, varēs parakstīties par Saeimas atlaišanu. Tas, ko solījāt iepriekš, ka uzsāksiet, tomēr jā, tas ir noticis, jo ļoti daudz cilvēku gaidīja, teica, kad varēs parakstīties. Tad, principā, pēc 10 dienām katrs elektroniski varēs parakstīties un arī pašvaldībās visā Latvijā. Jums ir kāda prognoze, cik daudz parakstu izdosies savākt? Esmu pilnīgi pārliecināts, ka mums izdosies savākt 155,000 parakstu, lai notiktu referendums, jo šodien neapmierināto cilvēku ir ļoti daudz, it sevišķi tas, kas notiek patreiz valstī saistībā ar visu šo izglītību, ar bērnu jautājumiem. Visas šīs bērnu pornogrāmatas, kuras tiek izplatītas, pirms kādu laiku mēs pieprasījām izglītības ministras Čakšas demisiju saistībā ar informatīvo materiālu, kur no 4 gadiem bērni tiek informēti un mācīti par visām šīm lietām diezgan nekorektā formā. Viņi izņēma ārā šos materiālus, teica, ka tie domā tikai pieaugušiem. Tagad ir grāmatnīcas pārpludināts ar šīm literatūrām, kur divi tēti, divas mammas, principā tiek, nu, viss iet uz to, ka bērniem tiek skalotas smadzenes un šīs programmas tiek nomainītas. Un simtiem tūkstoši cilvēki vecāki sašutuši, jo viena lieta, lai pieaugušie dzīvo kā grib, bet tad, kad ķerās bērniem, tad, kad no 4-7 gadu vecuma tiek izdotas grāmatas, kur bērni tiek seksuāli izglītoti. Es negribu pat visu vārdu šeit no rīta saukt, kas tur ir sarakstīts, bet pēc būtības, nu, kaut vai bildīta nūdistu pludmale, kur pliki vīrieši, sievietes, bērni, un tiek apspriest, kas tur īsti izskatās. Es teikšu tā, ka šīs grāmatas principā būtu jāizliez ar likumu, un skaidri jāpasaka, līdz 18 gadiem tomēr mums stingri jāiestājas par to, kad ir jāaizstāv dabiskās ģimenes vērtības, ka puika ir puika, meitene un meitene, un tur nav tie kompromisi par visiem šiem dzimumiem, sociālajiem dzimumiem un tā tālāk. Bet, diemžēl, kā jūs redzat, dienas kārtībā ir šī Stambulas konvencija, kura tiek bīdīta tagad cauri, un Latvija pirmajā vietā kategoriski balsos pret visu šo, jo slēpšanās aiz it kā sievietes vardarbības patiesībā tur ir skaidri tiek virzīta viendzimuma partnerattiecību legalizēšana. Sociālais dzimums nosaka to, ka vīrietis vairs nav vīrietis, sieviete nav sieviete, puika nav puika, meitene nav meitene. Un ja gadījumā kāds saka, ka mums ir kaut kādas atrunas, piedodiet, šīs atrunas ir tikai atrunas, kāpēc jūs balsojat. Jo Eiropā nav nekādas atrunas spēkā, ar likumdošanu nevar noteikt. Un šajā gadījumā mums ir satversme, kura nosaka, ka laulība tā ir savienība starp vīrieti un sievieti. Un tikai tāpēc viņi... Bet partnerība? Redziet, kas attiecās par partnerību, nu tad pasakiet, ka šī Stambulas konvencija ir vajadzīga, lai legalizētu viendzimuma partneru attiecības. Nav šodien Latvijā neviena likuma, kas neaizstāv sieviete. Ja notiek vardarbība policijai vai prokuratūrai vai jebkurai citai drošība sargājošai struktūrai, ir jāaizsargā gan sieviete, gan vīrietis. Tagad aiz sievietes aizslēp visas šīs jaunās vērtības, un patiesībā ir tas, ka tā kā satversmēs 110. Pāns pasaka, ka savienība starp vīrieti un sieviete tā ir tā laulība, tad viņi mēģina savu sētas durvīm šīs jaunās vērtības ieviest. Es uzskatu, tas notiek nekorekti. Nu tad, ja jūs gribat legalizēt viendzimuma partneru attiecības, tad arī virziet un neslēpiet to aiz sievietes vērtībām. Un tas ir tas, kas šodien patiesībā notiek. Tā kā es domāju, ka daudzi cilvēki ir sašutuši tas, ka šīs lietas tiek virzītas, tas, ka ekonomikā ir pagājis gads kopš vēlēšanām, nav notikuši vispār nekādas nopietnas. Varbūt atgriežamies pie šiem diviem atvainojos jautājumiem, ko nu pat izskatījām, Stambulas konvencijas ratifikācija, partnerība, abos šajos jautājumos saprotu, balsosiet pret. Tātad. Mēs balsosim pret un mēs aicināsim cilvēkus, tas būs viens no būtiskiem argumentiem, kāpēc būs jāatlaiž Saeima. Jo mēs zinām to, kad ir noticis koruptīvs darījums, veidojot valdību ZZS, kas pirms vēlēšanām bija stingri stāvēja uz konservatīvām ģimenes vērtībām,
Principā viņi, tas bija darījums, kur viņi teica, labi, mēs balsosim par Stambulas konvenciju, mēs nodosim mūsu vērtības, bet patiesībā Latvijas tautas vairākums šodien nav gatavs šīm izmaiņām. Un es domāju, ka ne tikai ZZS vēlētāji, bet arī citi vēlētāji to attiecīgi novērtēs kā faktu, ka pēc šī saima ir jāatlaiž. Tā kā es domāju, ka šoreiz 155 tūkstoši parakstu mēs savāksim. Ja 14. saima tiks atlaists, nozīmē, ka arī jūs zaudējat amatu, vai esat pārliecināti, ka nākamajā saimā, teiksim, arī jūs politisko spēku pārdalāt? Es šādu jautājumu nelieku, jo es uzskatu, ka šī saima sevi ir izsmēlusi. Viņi ir diskreditējuši sevi, gan arī šīs vērtības nomainot. Ja ZZS pirms vēlēšanām pēdējās tajās priekšvēlēšanu diskusijas, tepat kaut vai Latvijas televīzijā būtu pateikuši, mēs gribam legalizēt viendzimumu partneru attiecības, mēs gribam tagad ievies šīs jaunās vērtības, puse no deputātiem netiktu ievēlētajā. Tā ir realitāte, un tieši tāpēc ir jāatlaiž šī saima. Es uzskatu, ka jānāk saima ar jaunu mandātu, un tad visi šie deputāti, kas tiks ievēlēti, viņi sapratīs, kad saimas atlaišana ir reāla, jo savādāk sanāk tā, tevi ievēl, un tu četrus gadus vari neko nedarīt, nepildīt nevienu solījumu, un teikt, nu, bet nu ko, nu labi, četri gadi man mandāts ir iedots. Bet kāpēc ir vajadzīgs ievies šo saimas atlaišanu? Lai pēc nākamajām vēlēšanām politiķi zinātu, ka arī viņus var atlaist. Visu laiku jābūt šim Damoklas zobenam, kas karājās virs politiķu galvām, lai viņi pilda vēlētājiem dotos solījumus. Jo, ja mēs apskatāmies šodien situāciju Latvijā un Igaunijā, nerunājot par citām Eiropas valstīm, Igaunijā par vienu trešdaļu mazāk cilvēku. Budžets viņiem ir ienākumi lielāki nekā Latvijā, neskatoties cilvēku skaitu, nu, kaut kas īsti labi nav. Varam par šo ekonomisko pusi parunāt, ja? Kaut kāds trīs konkrēts piemērs iedot, kas Latvijai nepieciešams tajā ekonomiskajā izrāvienā? Jā, es pateikšu jums. Ja? Pirmais, jā. Par trešdaļu jāsamazina ierēdnība, baltās apkaklītes. Igaunijā par vienu trešdaļu ierēdņu ir mazāk nekā Latvijā. Vecie ierēdņi netiek aiztikti, visu laiku tiek ražoti jauni. Vai tā ir šī enerģētikas ministrija, nu, ko viņi ir izdarījusi? Tarifi kļuvuši vēl dārgāki, cilvēki brauc prom no Latvijas, nekāda labuma nav, bet jaunas darba vietas ir radītas. Līdz ar to ir jāatbrīvo par vienu trešdaļu ierēdniecību. 26% ir ēnu ekonomika. Mēs gadiem ilgi saprotam, ka ir mazais bizness, kas cīnās par izdzīvošanu. Vai tie ir frizieri, vai tas ir jebkurš mazā biznesa pārstāvis, kas strādā un cīnās par izdzīvošanu. Un ļaujam viņiem legalizēties, nosakam 10% ienākuma nodokļa likme, lai viņi legāli iekasē naudu, lai viņiem legāli iedota bankas kartiņa, lai viņš legāli var arī aizņemties naudu vai paņemt kredītu mājokļa iegādē vai kam citam. Viņi nevar nomaksāt visus nodokļus tiešā veidā. Bet ko tas dos valstī? Tas būs stimuls tam, ka tie cilvēki, viņiem nebūs jāmok prom no Latvijas, jo viņi varēs savilkt galus kopā. Jo šodien 26% šī ēnu ekonomika, tas ir pārāk daudz. Ja būtu 5, 10%, nu labi, bet 26% tas ir daudz par daudz. Kā investīcijas piesaistīt mūsu valstī? Kas attiecas par investīcijām, tad ir jāuzņemās atbildība pirmkārt premjeram un ministriem. Tagad tiek runāts, ka tiek meklēts investīcija attīstības aģentūras vadītājs. Nu, atradīs vienu cilvēku, kamēr viņš iestrādāsies, paies vēl vesels gads. Šodien, diemžēl, valdībā ministri ir ļoti vāji. Viņiem nav pieredze biznesā. Šodien nav neviena ministra, kuram ir īsta biznesa pieredze, kurš varētu braukt uz dažādām pasaules valstīm, prezentēt iespējas Latvijā, kopā, protams, ar uzņēmēju delegācijām, stāstīt, kādas investīcija projekts mēs gribam realizēt. Šodien šādu ministru nav. Es neesmu dzirdējis, kad kopš valdības apstiprināšanas kāds būtu runājis par šīm lietām. Jā, drošība tā ir prioritāte, mēs par, bet nauda kaut kur ir jāpelna. Kāpēc Igaunijā ienāk investīcijas? Kāpēc paskatieties, kā Viļņa attīstās? Tur ir torņi tiek būvēti, tur ārvalstu kompānijas veido pārstāvniecības. Tur ir problēmas. Būtiskā lieta, kas ir jāsakārto, tā ir banku sistēma. Skandināvu bankas, kuras šodien ir pārņēmušas finanšu sistēmu Latvijā, SEB un Svedbanka, vairāk kā 50% no tirgus viņi kontrolē. Viņi pelna šogad miljardu nopelnīs. Nu, tagad kaut ko drusku viņiem noīsinās.
Uz pusi mazāk kredite. Jautājums, kā var nopelnīt miljardu par uz bankā, pusi mazāk? Varbūt par bankām, ja jūs runājat, uzreiz arī varat iestarpināt, kā jūs prāt atbalstīt kredītņēmējus, vai šobrīd ieceras iet pareizā virzienā? Es domāju, ka tas Euribors, tas, kas ir dāvana bankām, ir jāsamazina. Un tagad izskata iespēja uz pusi, piemēram, samazināt šo Euribor likmi, jo ir tā pamatlikme un ir Euribor likme, kas vienkārši izauga saistībā ar ECB lēmumu Eiropā. Tas ir jāsamazina, lai kredītņēmējiem tomēr būtu vieglāk dzīvot. Bet tas, kas ir jāizdara, es gribu arī uzslavēt. Piemēram, Jānis Reirs, kas ir Finanšu budžeta komisijas vadītājs, neskatoties uz to, ka ideja par Latvijas attīstības banku ir nākusi no partijas Latvija pirmajā vietā, tas ir rakstīts mūsu programmā precīzi, viņš nenobaidījās paņemt šo ideju, un tagad šodien Finanšu budžeta komisijā tiks izskatīts jautājums par šīs Latvijas attīstības bankas izveidu uz Altuma bāzes. Tur būs arī piesaistīti Latvijas bankas speciālisti. Altums piedalīsies, notiks diskusijas. Tas būtu pareizais ceļš. Ir jāizveido Nacionāla attīstības banka, lai mēs atbalstītu mazo un vidējo biznesu. Jo šodien mazajiem un vidējiem ir visgrūtāk. Sākot ar kontu atvēršanu, beidzot ar līdzekļu arī saņemšanu. Jo lielākā problēma biznesā kāda? Ir jauns uzņēmējs. Viņam nav pietiekoša kapitāla bāze, lai viņš var aizņemties. Un tieši tāpēc, ja ir viena Nacionāla attīstības banka, kurā jāiegulda nauda, piemēram, dividends no Latvijas Energo, no Latvijas valsts mežiem, nevajag budžetā ielikt noiešanai. Viņu kā sēklu ir jāiesē, lai viņa daudzkāršojās. Viņu var ielikt šīs bankas kapitālā un ieguldot 100-200 miljonus kapitālā, bankas spēs piešķirt tur simtiem miljonu kredītu mūsu maziem un vidējiem uzņēmējiem. Šodien lielākā problēma tā, kad uzņēmēju ir krietni mazāk nekā, piemēram, kaimiņu valstīs. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti grūti sākt biznesu. Un valstī, es teikšu tā, ja es būtu premjers, es reizi nedēļā sauktu ārkārtas valdības sēdi katru nedēļu un runātu tikai par ekonomiskiem jautājumiem. Mēs kā premjers par kopā ar ekonomiskiem visu... jautājumiem varbūt tad arī noslēdzam ar jautājumu, ar kuru mēs patiesībā sākām runājot par budžetu. Pavisam īsi ieskicējot lūdzu jūsuprāt no koalīcijas iecerētais, kas izdosies, kas neizdosies un par ko varētu būt viskarstākās diskusijas. Šis ir budžets bez attīstības perspektīvas. Jā, drošība, jā. Nav neviena priekšlikuma, kas ir saistīts ar attīstību. Jo, redziet, daudz saka Šlesar, bet nu, citās valstīs viņš arī aizņemās naudu. Jā, bet tu, biznesā tu aizņemies naudu nevis, lai ceļotu uz siltām zemēm un atpūstos. Tu aizņemies, lai investētu, lai nopelnītu un atgrieztu to naudu. Tas ir tas pats jādara valstī. Mēs tagad apmēram 2 miljardus atkal aizņemsimies. Gribu uzdot jautājumu, cik no šiem miljardiem aizies attīstība? Es pateikšu uzreiz nulle. Tās ir tikai algas, pensijas, izmaksas, tur investīcija nav. Vienīgā sadaļa, kas ir saistīta ar investīcijām, tie ir Eiropas struktūrālie fondi. Ja mēs šodien apskatāmies budžetu pēc būtības, tad 2 miljārdi apmēram ir aizņemtā nauda, vēlreiz tad 20 miljārdi būs Latvijas ārējais parāds no tās dienas, kad šis budžets tiks pieņemts. Plus tas, ko mēs vēl redzam, ka mēs dzīvojam no fondiem. Ja mēs noņemsim vēl fondus, mēs esam bankrots kā valsts. Mums ir jādara viss iespējamais, lai palielinātu ieņemus kaut vai līdz Igaunijas līmenim. Igaunijas premjera iznāk ar paziņojumu. Mēs vēlamies, lai Igaunija būtu starp 5 bagātākajām Eiropas valstīm. Latvija šodien ir pēdējā vietā praktiski visos rādītājos. Vienīgie sportisti, basketbols, hokejs, kas mūs paglāba šajā gadā, nedaudz prieka radīja Latvijas sabiedrībai. Mēs šodien dzīvojam situācijā, kad nav vispār attīstības stratēģijas. Ja nav šīs attīstības stratēģijas, tas ir vēl viens iemesls, kāpēc šī saima ir jāatlaiž, un saimā jāienāk cilvēkiem, kuriem ir skaidra vīzija un redzējums, kā pelnīt naudu, nevis tikai tērēt un aizņemties. Jūs kā vienmēr skarp savos izteikumos redzēsim, kā izcenāsies arī debatas saimā, kad runās debats, par valsts budžetu. Debats būs skarbas, bet es gribu pateikt uzreiz, tos priekšlikumus, kas būs valstiski pareizi, mēs atbalstīsim. Tur, kur mēs redzēsim, ir problēma, un tur, kur mēs redzēsim, ir trūkumi, to mēs noteikti tad vairāk arī budžeta kopumā visicamāk būs pretbalsojums. Jā, bet redziet, ir svarīgs debats, jo, kā jau es teicu, par šo Latvijas attīstības banku, pateicoties tam, ka es vairāk kārtīgi no saimes tribīnes runāju, kauninājai valdības pārstāvjus, viņi paņēma šo ideju par Latvijas attīstības banku un tagad virza kā savējo. Man nav žēl, galvenais, lai ir labs rezultāts. Ko sekosim rezultātam līdz. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Saimes frakcijas priekšsēdētājs no Latvijas pirmajā vietā Ainārs Šlesers šajā rītā pie mums.